Bet kā reģioniem piesaistīt jaunos ārstus? Augstskolas pārliecinātas, ka to veicinātu ārstniecības iestāžu modernizācija, labāki sadzīves apstākļi un materiālais nodrošinājums studiju laikā. Kuldīgas novadam aptuveni gadu laikā īpašā stipendiju programmā izdevies noslēgt līgumu ar vairākiem topošajiem mediķiem, arī trim tik ļoti vajadzīgiem ģimenes ārstiem. Stāsta Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Topošais ģimenes ārsts Krišānis Villers ir Latvijas Universitātes ģimenes medicīnas apakšprogrammas otrā gada rezidents. Paralēli Rīgas pirmajā medicīnas koledžā viņš propedētikā un terapijā izglīto ārstu palīgus. Krišānis ir rīdzinieks, bet savu nākamo darba vietu vēlējies saistīt ar kādu no reģioniem. Ieraugot, ka tobrīd ir atvērts piedāvājums stipendijai Kuldīgas novadā, izvēle kritusi par labu šai vietai. Jāpamēģina, kā tad tā dzīve ārpus Rīgas ir, kādi cilvēki, kādas atšķirības, un tad jau sākšu strādāt, sākšu darboties, tad jau redzēšu. Tā ir minimālā alga konkrētajā līguma noslēgšanas brīdī, un pēc tam līdz pat rezidentūras programmas pabeigšanai. Parakstītais trīspusējais līgums paredz, ka pēc studiju beigšanas Kuldīgā ģimenes ārsts Rūts Seglīdes doktorātā jānostrādā 3 gadi. Šobrīd ir izdevies piesaistīt jau 3 topošos ģimenes ārstus. Neizsakāms prieks, bet arī ļoti liela atbildība. Jā, man jāizskolo, būs jāpalīdz viņam ir izskolot, bet jāpalīdz viņiem pilnveidot zināšanas praktiskās, jā, 3 jauniem ģimenes ārstiem. Gan Latvijas universitātē, gan Rīgas Stradiņa universitātē, kurās izglīto topošos ārstus, atzīst, ka pastāvīgi sazinās gan ar pašvaldībām, gan ārstniecības iestādēm reģionos. Par vakancēm informācija ir arī rezidentiem. Stipendijas piedāvā daudzas pašvaldības, tās ir arī dažāda apmēra, bet ir tikai viens no motivējošiem faktoriem. Svarīgi ir arī sadzīves apstākļi – dzīvošana, bērndārs pieejamība, skolas. Latvijas universitātē lēš, ka reģionus par savu nākamo darba vietu izvēlas aptuveni trešā daļa absolventu. Ļoti atkarīgs, kādas specialitātes tajā gadā vairāk beidz. Kam ir reāli tikai Rīgas klinikās tas darbs, un kas tomēr arī uz reģioniem. Un ir arī tādi, kas pēc tam paliek strādāt gan Rīgā, gan kādā no reģionālām ārstniecības iestādēm tie, kas brauc tik uz dežūrām, tad arī tāds variants pastāv. Rīgas Stradiņa universitātē atzīst, ka jauno ārstu interesi par darbu reģionos pieaug. Ja 2016. Gadā bija 4 studējošie ar līgumu reģionos, tad šogad jau vairāk nekā 250. Es domāju, ka reģionā šobrīd ir daudz lielākas iespējas izaugsmē nekā Rīgā. Reģionā ir daudz būtiskāk nepieciešama paaudžu nomaiņa, daudz ātrāk iespējas kļūt par vadošu speciālistu, ir iespējas izmantot modernas tehnoloģijas pacientu ārstēšanā, tikt pie nopietnām izmeklēšanas metodēm, pie aparatūras interesantas, jo nodrošinājums jau reģionālās ārstniecības iestādēs ir ļoti labs. No 2019. Gada, kad Kuldīgas novadā izveidoja stipendiju programmu pēdējo kursu topojušiem pedagogiem un rezidentiem, to izmantojuši 9 studenti, 2 pedagogi, pārējie mediķi. Gan jau pieminētie ģimenes ārsti, gan papildinājums Kuldīgas slimnīcas kolektīvam. Ieva Benefelde, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.